Labdien, šis ir šovs. Ak, Dievs, jūs dzirdējāt pērkoni droši vien, tas ir vienkārši briesmīgi. Jā, šeit studijā esmu es, pirmais Guntis, un man viesi. Šodien ir lauksaimnieks Jānis Zvirzdiņš. Labdien. Labdien. Un pārdevēja Gunta Annuška. Jā, godādi ir kā. Un šodien runāsim par Latvijas labumiem. Ko pie jums var dabūt? Ko jūs parasti vedat uz veikaliem? Es vedu kartupeļus, pienu dažreiz arī, tā kā man ir, tā kā govs nenomirst. Nu, un arī oliņi. Paši gatavotās man nav. Tikai tikai viss olas. Jā, paldies. Ļoti jautājuši. Un ko jūs, kāds ir visiecienīgākais produkts, es domāju, no īstiem lauku labumiem, no Latvijas, kas ražoti? Tas, iespējams, ir burkāni. Man viņa nāk simtiem, jo kaut kāds saks, fermers, tas bāžs čupās kaut kādā būsā un tur vēdas tik daudz. Labi, laikam sāksies burkānu kaujas. Vai es arī par to dzirdējis? Par burkānu kaujām nekas nav dzirdēts. Jā, bet kaut kur Spānijā vai kur te ir tomātu kaujas, jūs arī tā negribat pielīties? Jā, tomāti vienmēr var būt vērtīgi, ja jūs tomātus noķert un pēc tam apēst. Jā. Un ko jūs par to sakāt, vai būs? Vai būtu gribējuši papēlēties tomātu kečupā, zin? Tomātu kečupā? Labprāt, bet kas ir burku kaujas? Nesaprotu. Burku kaujas, tas jau būtu pārāk brutāls, un par to es vēl neesmu dzirdējis. Un ko jūs teikt par politiķiem, vai jums ļaušu tādus? Jums nav tūti par naudu? Ar naudu ir problēmas, jā. Bet teišt, man ir ko nav. Dzīvniekiem? Man dzīvnieks tikai govs ir. Bet kā tad jūs viss? Jā, viss arī man ir ērglis. Ērglis? Jā, ērglis mājās nosprādis trofeju. Viņš ir grītīgi mani šābara trīsdien. Domājat, izbāst dzīvnieks, jā, trofeju? Jā, trofeju. Es viņu baroju 3 reizes dienā. Ar ko? Viņš ir mīris, kā visu. Nē, viņš nav mīris, viņš pakustās. Viņš kustina krāmi. Jūs ir nostroni un man taču, ka mums jau būtu jābeidz, jo 2 minūtes jau pagājušas un 40 minūtes. Jābeidz, kur tas posti?